Latvijā vienai vai otrai partijai 1-2% vairāk, ko tas izšķir? Zini, kad man bija iespēja būt Repšu valdībā, tad es atceros, man liekas, pats bija Eiropas lietu komisijas vadītājs un bija tāds Krievijas vēstnieks Latvijā Studeņikovs, bijušais grūts cilvēks Āfrikā. Un viņš man uzaicināja uz pirti, to es atceros, es saskaņoju ar sāpu, ka es braucu pie viņu uz pirti, un deviņš tāds iedzēra, viņš teica, zini, Māri, ja mums būs 40% saskaņas politiķi parlamentā, mēs principā kontrolēsim Latviju. Un šos vārdus es visu laiku atceros, kaut kā es atceros. Ja? Un es domāju, ka ja Kremlis ļoti gribēs, viņi var panākt to, kad saskaņu var iegūt 40 parlamenta deputātus. Un tas tiešām būs bīstami. Tā kā, to es visiem vēlētājiem vienmēr gribētu likt aiz auss. Nu, ko pierāda fakti ir arī tagad staigātāji. Apmēram līdz 10% līdz saimas beigām ir tie, kas pamet savas frakcijas vienu vai otru iemeslu dēļ. Tātad iespējams, ka Krievijas puses uzskata, ka, ja ir 40, tad 10 vēl piepirkt nebūs grūti vai vienu vai otru iemeslu dēļ. Es skatītos, ja mēs pastāmies pēdējās vēlēšanās, kur diezgan draudzīgi Kremļa režīmai bija Sudrabas partija, ja, tad, teiksim, variants, ka divām partijām būtu šie deputātu skaits, un tad varētu izveidot valdību. Tad es tur redzu šo, jo Amerikā, ja nemaldos, bija tā, ka balsu skaitu kopumā uzvarēja Hillary, bet Jā. Saistībā ar viņu vēlēšanas sistēmu, kas notiek pa štatiem, tur tomēr uzvarēja līdz ar to Krievijas ar sociālajiem mēdiem un savādāk to svied atbalstu, lai tur uzvarētu Trumps. Un šādā gadījumā, protams, varētu ietekmēt iespējams, ja viņi redz, ka saskaņa aprobežojas ar to pašu 20 līdz 30 pa vidu balsu skaitu, tad viņiem varbūt interesi arī nemaz nav kaut kādā veidā iespaidot. Bet ja viņi redzēs iespēju, un Krievijas politika tieši Putina laikā ir ļoti oportunistiska, viņi paņem šīs paņem šo iespēju, kur viņi redz. Ja viņi neredzēs, nebūs iejaukšanās, un ne visās Eiropas valstīs, kur bija vēlēšanas, tagad Krievija obligāti spēlēja kādu izšķirošu lomu, bet, ko jūs minējāt, Brexit, Trumps, tur, kur vajadzēja, tur spēks tika pielikts un nauda ieguldīta un cilvēku resursu.